vietā. Esmu Lozītis Goran Govra un Valmiera man asociēs ar pilsētu, kurā ir ārkārtīgi pozitīvi noskaņot cilvēku. Esmu strādājis Valmieras teātrī pie izrādes mūzikas, esmu Valmierā viesojis ar koncertiem un līdz ar to man pašam gaidāmais notikums ir ļoti gaidīts. Un, protams, vasara man visvairāk asociēs ar laukiem, ar piemēram, ar maniem laukiem, kas ir viesītes pusē, ar zaļām ļavām, ar mežiem, ar putniem. Un galvenais jau siltu laiku. Man jau šķiet, ka vasaras sajūtas radīšana tādā puspavasarī, pusziemā ir iespējama tikai tad, ja visas iesaistītās puses grib radīt vasaras sajūtu. Es domāju, ka mūziķi darīs to, ko viņi māk vislabāk darīt, bet arī skatītājiem un klausītājiem vajadzētu ņemt līdzi kaut kādās somās šo te vasaras gaidu sajūtu un tikai kopā mīļadarbībā mēs panāksim šo te vasaras siltumu un vasaras brīvību. Skaidrs, ka Goran Gora daudziem asociēs ar romantisko dziesminieku, bet manā arsenālā arī ir pāris ātras dziesmas. Un es noteikti, saliekot dziesmu secību, es domāšu par to, lai tā vasaras sajūta parādās arī muzikāli un lai cilvēki var gan padejot, gan piesaist uz mīkstiem pufiem, salmu kūļiem, lai tā sajūta rastos nevis no tā, kas skan, bet no tā, kā mēs viens ar otru sadarbojamies. Katrs Latvijas gadalaiks ir brīnišķīgs un ar savu burvību, bet nu, gana tās ziemas. Tāpēc radīsim kopā vasaras sajūtu 10. martā Valmierā Vidzemes olimpiskajā centrā. Pasākumā vasarai ziemā būt.